šo diskusiju. Lai sāk šo diskusiju, esmu sagatavojis tādu nelielu ieskatu, lai nu tā, tā kā ideja uzmetu, par ko būtu vērts runāt un varbūt domāt, jo, nu, liekas, par pacientu organizācijām ir jādomā daudz plašāk, ne tikai kā par, nu, teiksim, tādu savdabīgu grupu un veidojumu, kur palīdz viens otru, un vienkārši mierim viens otru, bet neko neietekmē valstīm politikā kopā. Un tad es meklēju, kāpēc vispār cilvēki iesaistās nevalstiskajās organizācijās. Un pārsvarā tās ir tie labie cilvēki, kuri grib uzlabot kādu dzīves jomu, vai sniegt kaut ko citiem cilvēkiem, kas šobrīd pietrūkst. Tā ir arī laba brīvā laika pavadīšanas iespējas, un var risināt sev un sev vietīgi cilvēku problēmas, ja tas nepieciešams. Tieši tāpat var teikt, ka tas ir iespēja pašrealizēties un arī profesionāli izaugt. Šie te materiāli tie ir būti no pētījuma par NVO sektoru vispār Latvijā, kāpēc cilvēki piedalās un veido nevalstiskās organizācijas. Kāpēc šodien jūs esat aicināti šeit? Liela daļa tas ir arī, kāpēc mēs veicām šo semināru sēriju. Tāpēc, kā veselības aprūpē vispār, darbojas 2% no visām, visām reģistrētajām nevalstiskajām organizācijām. Tas ir ļoti maz, un mēs atrēķinām, ka tur vēl ir A profesionālās organizācijas un dažādi citu medicīnas darbinieku organizācijas. Tātad tieši ar pacientiem, faktiski un pacienti, nu es nezinu, jebkurā, kaut kādā brīdī, jebkurš Latvijas iedzīvotājs ir pacients, ja? Tātad pacienti interesi īstenībā pārstāv salīdzinoši mazu organizācijas no visu kopējo organizāciju skaitu. Un pētījums, kas ir veikts 2011. Gadā, parāda, aptaujājot organizācijas, ka viņa pacientu organizācija bieži nevienmēr tic, ka viņi var efektīvi ietekmēt nu, politiku vai šajā gadījumā veselības aprūpes pieejamību un līdz ar to nu, veidot labāk dzīves kvalitāti sev un citiem. Tālāk, kā dzīvo NVO? Situācijas raksturojums ir tā, ka NVO ir ļoti svarīga sadarbība. Un šajā gadījumā sadarbība tā ir ne tikai NVO, vidū, bet arī sadarbība ar dažādām institūcijām, organizācijām, ar ko ir sadarbības NVO darba realizācija. Un šajā gadījumā, lai veidot šo sadarbību, reālā situācija ir tā, ka ļoti bieži organizācijām trūkst resursu, zināšanu un iespēju veidot šo sadarbību. Ja mēs, piemēram, runājam šobrīd par to, nu, te ir pieredzējušākas organizācijas, piemēram, HIV/AIDS, LV un arī, nu, arī dzīvības kops, mēs diezgan aktīvi mēģinām veidot šo sadarbību, bet mums sadarbībai, piemēram, trūkst kapacitātes. Mums iespēja būt visur, kur būtu nepieciešams, lai tās savas intereses pārstāvētu. Tā ir? Ne par mums, bet par jums. Kā to ņemt? Mēs tam ar spējām izšķirt, bet tie ir tāda, ka lielāku daļu lietu ierosinām mēs paši un noskatām tieši valsti, to pašu veselības ministriju vai saimi, tāda situācija, ka viņi vienkārši kaut kāds jautājums ir jāsaka. Bet ļoti labi jūs mums pamācīsiet, kā to noteikt, vai to noteikt skatīt. Nu jā, stupiņā tad pēc tam būs diskusija. Ja mēs runājam par sadarbību ar valsts un pašvaldību institūcijām, tad manuprāt, ļoti bieži trūkst nu, informācijas un zināšana, kurā brīdī, kādā posmā var piedalīties, iet un runāt, lai kaut ko panākt savas organizācijas labā. Nu, tas man šķiet, ka nu, izējot to mūsu pieredzi, ka tas ir diezgan tāds izplatīts, un cik es esmu runājis arī ar kolēģiem. Runājot par cilvēku resursiem, viens no galvenajiem ir, ka ļoti daudz organizācijas faktiski ir apvienojušās, piedara apvienojušās brīvprātības principiem un nav šo cilvēku algoto darbinieku, kuri būtu, mums nezinu, biroja darbinieki, projekta attīstītāji, kopā turētāji, kuri tad šīs organizācijas attīstību veicināt. Protams, problēma, kāpēc tas tā ir, vai arī tikai viens algots darbinieks pārsvarāt, tie, protams, ir finanses resursi un viss pārējais, kas nu nav pieejams un ir grūti atrodams. Runājot par to, kur atrast resursus augot darbinieku uzturēšanai, tas ir tāds mūžīgais jautājums, kur ir ļoti grūti saprast, nu kā nodrošināt no projektu uz projektu,
to, lai tā nauda būtu pastāvīga, lai cilvēks varētu reāli, nu, regulāri strādāt, nevis vienbrīd viņš ir algots darbinieks, pēc tam, kad beidās projekts ir brīvprātīgais, un tad atkal ir projekts atkal algots darbinieks, un atkal brīvprātīgais. Un jāsaka tā, ka, protams, ka ļoti svarīgi ir arī šī te ziedojuma piesaistes ir viens no resursiem, ne tikai projektu rakstīšana, bet runājot par ziedojumu piesaistu, žēl, ka šeit nav šodien pilsoniska alians, kam, teiksim, runājot par to, tad runāt par pacientu organizācijām, un reizēm ir vieglāk piesaistīt ziedojumus un dažādas resursus, kā pirmām, kas ir citām NVO, ja mēs runājot par pilsonisko sabiedrību, par likumdošanas veidošanu un tam līdzīgi, jo šeit acīm redzot ir šie mērķi ziedojumi, kas tomēr ir aktīvāki un vairāk un cilvēki atbalsta. Runājot par mērķi ziedojumiem, pirmām dzīvības koks, mēs piesaistam mērķi ziedojumus, mēs šobrīd esam izlikuši mērķi veidot psihosociālo rehabilitāciju pēc onkoloģiskām slimībām. Un saņemot šo mērķi ziedojumu, protams, nevar nodrošināt administratīvo kapacitāti, kas ir nepieciešama šī te ziedojuma mērķa realizācijai. Un izveidojas tāds, ka, nu, salīdzinoši atbūtas lūks. Jo, nu, šim konkrētam mērķim izvietojot, tas ziedojums, teiksim, līdzekļu un administratīvai kapacitātei, varbūt ir nepietiekam un viņi ir jāskatās tālāk, kā tos realizē. NVO finanšu avotu, protams, ir biedru naudas, ziedojuma dotācijas projekts, un var arī NVO nodarboties ar šo te darbību, pelnīt līdzekļus. Manuprāt, kāda zināšana ir vajadzīgs NVO, un mēs ļoti bieži, piemēram, rakstot projektu dzīvības kokā, vai gatavojot projektu atskaites, es vienmēr ar šausmām domāju, kā to var izdarīt organizāciju. Kur, piemēram, ir cilvēki, kuriem nav šo iemaņu projektu rakstīšanā, nav iemaņu projektu vadībā, nav, teiksim, grāmatmeža ar pietiekamām zināšanām, nav, teiksim, šo te komunikācijas un sabiedrisko attiecību, prakses un tam līdzīgas. Ir ļoti grūti, jo, piemēram, ka, ja mēs runājam par projektiem, nemēr arī citu organizācijas un veido projektu, piemēram, mēs dzīvības kā ļoti bieži saskaramies ar to, ka pat, ja tas ir NVO projekts, mums ir vajadzīgs liels priekšfinansējums. Mums faktiski ir jāiegūt naudu, tad ar tai naudai ir jābūt. Un pēc tam mēs to naudu, nu, pārsvarā līdz šim mēs vienmēr esam projektiem, ka tos atgūvuši, jo ir izdevies sagatavot tās atskaites atbilstoši nepieciešamā. Bet un mēs vienmēr domājam, nu, ko maza organizācija, nu, kam nav tie 3, 4, 5 tūkstoši, ko ieguldītai mēnesī, lai veiktu atbilstošos maksājumus, lai tas būtu attiecināms uz projektu. Tā kā šī te finanšu kapacitāte ir ārkārtīgi nozīmīga organizācijas attīstībai kā tā, tam līdzīgi. Runājot par to, kāda ir nevalstisko organizāciju traucējošie faktori, šajā pašā pētījumā, tas ir pieejams arī www.nvo.lv, pārsvarā tiek minēti šie faktori kā straujas un nu, negaidītas pārmaiņas, kurām nevar izsakot līdz liku dažādu likumdošanas posmos un rīcību politikas izstrādē pieejamā finansējuma nestabilitāte, administratīvie šķēršļi, kas ļoti daudzām organizācijām ir problēmas. Īstenībā ir arī šī te grūtība veidot sadarbības. Nezinu, varbūt, ka jūs esat tāda aktīva un sadarbība vērša, bet īstenībā es domāju, ka tas mums arī, nu, piemēram, runāja par kronisko slimnieku viedrību apvienību, nu, tā sadarbība nav tik vienkārši, ir ļoti daudz dažādi cilvēki, kas ir iesaistīti ar savām interesēm, līdz ar to, nu, nav tā sadarbība tāda, kā, nu, neietik strauja, lai gan, protams, attīstās. Protams, ir arī šis sabiedrības inertums, jo man teiks, ka vajadzētu būt arī ļoti uzmanīgiem, un nemaldos novembrī tika publicēts pētījums, kurā norādīja, ka faktiski sabiedrība ļoti mums uzticās NVO. Un īstenībā pacientu organizācijas arī ir NVO. Un jautājums, nu, kāpēc tā ir, kāpēc maz uzticās? Un, protams, ir arī pašu biedru vai, nu, teiksim, tās psiholoģiskas barjeras, kas nāk cauri nezināšanu, nu, piemēram, es nezinu, piedaloties kādā sapulcē vai kur, vienkārši, nu, tas tā, nu, tā pieredze bāzētā kaut kāda paša doma liekas, nu, tāda nejēdzīga un muļķīga, nu, kur ir, nu, kauns izstiekt, vai, nu, nav spēja aizstāvēt savu viedokli, teiksim, tā. Tātad, apgrūtais lūks organizācijām, trūkst cilvēku resursiem zināšanu,
trūkst finanses un zināšanu un trūkst kapacitātes. Tas viss kopā novērt pie tā, ka ļoti bieži nevar kvalitatīvi nodrošināt veidu sasniegšanu īstermiņā un pārsvarā ilgtermiņā, nevar nodrošināt finansiālu neatkarību, un es domāju, ka pacientu organizācijām diezgan būtiski šī finansiālā neatkarība arī no farmācijas kompānijiem un citiem, teiksim, šiem te resursu devējiem, kuriem ir, nu, teiksim, kaut kādu konkrētu interesi, kāpēc viņi atbalsta vienu vai otru organizāciju. Un nevar kvalitatīvi izdarboties lēmumu pieņemšanas procesos, kas ir ļoti nozīmīgi, jo, kā mēs redzam no kaut kādā dzīvības kodas pieredzes pēdējā gada laikā, ir diezgan daudz to iespēju darboties ar lēmumu pieņemšanas procesos, bet nevienmēr ir nu, laika, zināšana, kvalitatīvi sagatavoties, lai spētu nu, jēdzīgi, teiksim, sagatavot atzinums un jēdzīgi piedalīties šī procesa veidošanā. Pavisam īsti tie, kur nav no dzīvības kokas, par to, kas ir dzīvības kokas. Ja? Mēs esam dibināti 2004. Gadā, un mēs esam ļoti pakāpeniski izauguši. Pirmais mūsu brodiņš bija sadarbība ar EVON globālās iniciatīvas cīņā krūtis vēzi ietvaros, sadarbībā ar ASV pretvēža apvienību, kura mums piešķīra grantu, un mēs pirmo reizi mūžā varējām paši pastāvīgi rīkot savu kampaņu. Par to un šīs kampaņas mērķis bija rīkot kampaņu, ieguldīt naudu, lai iegūtu naudu. Un faktiski var teikt, ka šajā gadījumā šie amerikāņi mums palīdzēja arī ar zināšanām un varbūt tādu emocionālu nu, tā prūdienu devu, ka ir nu, jāattīstās un ka galvenais, nu, ka nauda, protams, vēl dzīvē svarīgākais, bet nu, ka nauda ir diezgan svarīga arī organizācijas attīstībā. Mums ir sabiedriskā labuma status un mēs, nu, teiksim, darbojamies kā biedra atbalsta organizācija, bet mēs diezgan neju uz āru. Es esmu ļoti pateicīgi visiem dzīvības kopu biedriem, kuri ir gatavi uz āru iet un runāt arī tad, kad droši vien nezinu, par ko runāt, bet galvenais runāt, ja galvenais neatstāt tukšu to nu, informācijas tēlu. Lūk, mums ir trīs avoti. Mums ir ziedojumi. Ziedojumi mums ir pārsvarā mērķi ziedojumi, un šobrīd mums ļoti aktīvi mēs vācam psihosociālajai rehabilitācijai. Mums ir projektu piesaisti, ko mēs esam salīdzinoši no sākuma, mēs rakstījām projektus un faktiski nevienu mums neapstrādināja, bet šobrīd jau ir tā, ka mums salīdzinoši mums veicās ar projektu rakstīšanu un, piemēram, mēs šobrīd izdodam pacientu balsi, pagājuši, kad izdevām 4 numurus un tas ir vispār tikai no, nu, teiksim, no Rīgas domas finansējuma, mēs uzrakstījām projektu. Un tā ir vēl vesela rinda projekta, ko mēs realizējam, kas ir arī šis projekts, šis ir Eiropas Savienības fiksu finansēts projekts, kur mēs arī, teiksim, rakstījām, dabūjām nākamgad mums būs projekts, kur mēs mēģināsim veidot atbalstu grupas reģionos. Tālāk ziedojumi un īpašie notikumi par ziedojumu piesaist arī, un es esmu daudz runājis, varbūt, ka šajā diskusijā kaut kādā veidā izkristalizēties kaut kādā vidē. Lai piesaistīt ziedojumu, arī ir jāiegūt līdzekļi. Nu, es nezinu, ir jāveido kampaņa. Ir jānodrošina, es nezinu, bezmaksas telefona darbība, ir jānodrošina, es nezinu, ziedošanas akcijas, ir jānodrošina kaut kādu pasākumu. Un tad, piemēram, man ir kā tādā, nu, salīdzinoši tipiskai latvietēm, skokam cilvēku, un, piemēram, ar visiem ir žēl vienoties par kaut kādu naudas ieguldīšanu kampaņas veidošanā. Ja es, piemēram, vienmēr skatu to naudu, man viņu noorganizēt, es nezinu, vismaz vienu nometni, 20 cilvēki. Nu, pieņemsim, jā, es tā tagad, nu, nereiķinot tā salīdzinoši, jā. Un arī ir jautājums, jā, nu, kā tai biedrībai tikt cauri ar to ziedojumu piesaist pietiekam aktīvi, lai piesaistīt ziedojumus. Bet tai pašā laikā, nu, nu nemētāt nav to, kas ir domāt, nu, es nezinu, nu, to biedrības biedru vai vispār sabiedrības labumā, nu, tā, nu, ne bezjēdzīgi, bet, nu, vienkārši uzmanības piesaistīšanai. Projektu rakstīšana un dalība projektos, un mums vēl ir pēc un dzīvoja LV, kas mums faktiski ir jāatjauno, bet nu tā ideja, tās mums ir. Jautājums par to internetu veikalu, kas tur ir jums internetu veikalu? Jā, tur ir rokdārbi, tur ir apgleznotas grūzes. Jums biedru, vai tur ir biedru, tur ir arī cilvēks saziedoti, tā, jā. Bet nu, tas ir projekts, ar ko mēs šobrīd īpaši nelepojamies, mēs nākam, ne, mēs lepojamies, jo mēs viņu izveidojām. Ja mums viņš ir jāatjauno un jāliek uzsvars uz to. Jo Latvijā vēl ir tas problēmas. Tas ir tas, jā. Jā, pēc un ziedo.